Re, viss ēters ir te! Pašvaldības policistiem brīdinot par nepieciešamību reģistrēt tualetes, kas nav pieslēgtas pilsētas centralizētajai kanalizācijas sistēmai, Alūksnē mēneša laikā atsaukušies teju tikpat iedzīvotāji, cik vairāk nekā 3 gadu laikā. Līdzīgi Latvijā rīkojas vēl 19 pašvaldībās. Nu jau gandrīz gadu par piemājas notekūdeņu krājtvērtņu nereģistrēšanu var arī sodīt. Stāsta Dinī Iemeļjānova. Nelielajā Alūksnē varētu būt vismaz 500 īpašumu, kur notekūdeņi ietek nevis kopējā centralizētajā pilsētas tīklā, bet paliek pašu īpašnieku ierīkotajās bedrēs vai tvertnēs, tālēš vietējā ūdensaimniecības uzņēmumā, kas nu jau kā 3 gadus mēģina panākt, lai šīs vietas to īpašnieki reģistrētu. Aizvadītajā mēnesī tas beidzot izdevies. Tiesa nevairs pašu spēkiem, bet pateicoties policistiem, kas nevairs aicināt, reģistrēt, bet brīdina, ja pārkāpums netiks novērsts konkrētā termiņā, īpašnieks var tikt saukts pie administratīvās atbildības. Cilvēki, ieraugot policijas amatpersonu, parasti ir ļoti disciplinēti un saprotoši. Ja viņiem normāli izskaidro par nepieciešamību, tad viss ir saprotoši. Protams, dažiem varbūt tas ir grūtāk izdīt, ir vecāki gadagājuma cilvēki. Vēl grūti pamudināt tos īpašniekus, kas atrodas ārzemēs. Pagaidām policisti brīdinājuši tikai pilsētniekus. Vēl atsevišķi būs jādodas uz lauku ciematiem. Reģistrācija gan ir tikai pirmais solis. Nākošais būs kontrole. Jābrīdina iedzīvotāji, ka ir pienācis laiks, ka pietiek piesārņot dabu, kurā mēs dzīvojam. Paskatoties uz to, kas tagad ir iesnieguši un reģistrējušies, kā viņi pilda savas saistības un cik bieži izvedamās bedres un apkop septiķus un bioloģiskās iekārtas, tad viņiem tas būs jādara biežāk. Noteikumi, kas uzdod pašvaldībām stingrāk regulēt individuālās kanalizācijas sistēmas, pieņemti pirms 5 gadiem. Kāpēc tolišu saraksts nepieciešams, Latvijā pārāk daudz notekūdeņu netiek novadīti centralizēti, un tas ir drauds videi. Tā norādījusi Eiropas komisija. Pirmais Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas apkopojums par situāciju liecināja, ka uz izaicinājumu reģistrēt sistēmas atsaukusies vidēji trešā daļa pašnieku. Pēc pašvaldību aplēsēm diezgan lielai daļai no tiem iedzīvotājiem, kas šobrīd izmanto decentralizētās sistēmas, ir sevišķi pilsētu un lielāko ciemu teritorijā iespēja arī ierīkot pieslēgumu. Iespēja ir, taču jāgaida garā rindā. Cik bijām aizgājuši, interesējušies, tas varētu aizņemt pat gads un divi, kamēr tā iepat arī kā sakas, iet intensīvi tajā virzienā, gads divi aizies uz to pieslēgšanas brīdi. Un naudas izmaksās arī tas nav lēts pasākums. Ainārs dzīvo Rēzeknē, taču arī citur šo pakalpojumu sniedzēju piedāvājums nav plašs. Piemēram, Alūksnē vienīgais legālais asenizācijas veicējs ir tas pats pašvaldības uzņēmums, kas šobrīd sistēmas reģistrē. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā atzīst, ka vēl vismaz pirms administratīvi teritoriālās reformas šī problēma bija novērojama daudz viet. Arī pret nelikumīgajiem asenizācijas pakalpojumu sniedzējiem jācīnās pašvaldībām, norāda Valsts vīdes dienestā. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.